Sveiki, Stelpu futbola līdzjūtējiem. Latvijas Stelpu futbola virslīgas fināls un 4. spēle. 5 gadus nebija iespēja pateikt šos vārdus fināla 4. spēle. Pēdējo reizi 2016-17. Gada sezona finālā abas komandas vismaz pa vienai uzvarai izcīnīja. Un tagad Petrova Jelgava Raba duelis, kas jau pēdējos gados kļuvis par Latvijas Stelpu futbola klasiku. Komandas kapteņš šodien Dmitrijs Jakovļevs. Tikai viens mačs viņam šo sezonu. Zeņs Sitiens, Bogdanovs atvairā un raida projām bumbu. Lats Rimkos un šeit 2-1 situācija var izveidoties. Edersons Sitiens labus vēlreiz labus lidojumā. Bumbu izsit prom, bet pirms tam tur bija sadursme. Bet toties kļuva viņš par vienu no vāroņiem Latvijas kausa finālā. Sitiens un trāpa Miks Baberis tālajā stūrī no vārtu staba. Spēles 4. minūtes izskaņā Petrova izvirzās vadībā. Edersons pietur bumbu Eri Veltonam, Grīslis ienāk laukumā uzsit bavārtiem labu sacīt. Tarakanovs piespēlē Edersonam gar vārtiem un labu priekšā tagad ir iespēja Eri Veltonam. Bumba uzlido gaisā, ar galvu spēlē Edersons, bet labu izgāja un bumbu noķēra. Tagad pārēja pretspruhums ir iespēja Sitienam ir arī vārti 2-0 Artjoms Kozlovskis. 10 minūtes aizvadītas un pretuzbrukumā Petrova panāk 2 vārtu pārsvaru. Varētu sanākt ļoti neveikla un nepatīkuma situācija, bet tagad iespēles ir un vārti skaisti! Skaisti saspēle un Miks Baberis otrie vārti šajā mačā. Un vēl tuvāka Petrova titulam. Bet, protams, nesteigsimies. Traks atspēlēšanas ir redzētas. Te nav būt tik liela ātrumā, bet toties ir prāts un veiklība. Roškovskis sitiet pozīciju, Roškovskis un trapa stabu. Vārtu priekš Edersons, tagad Strāzdiņš. Rimkos, Seri Veltons ir tuvajā stūrī. Iespēl Roškovskim, Roškovskis bumbu izsit projām. Vlāds Rimkos pret viņu Arturs Kitarjāns. Seņš bumbu atņemt un tirbas noteikumu parkam, tas izdodas. Maksims Seņš iziet uz vārtiem, Seņš un vārtu pārneknēs. Finālsērijā Kozlovskim nav sanācis gūt vārtus, bet šeit sanāk gūt 4. vārtus un atkal Kozlovskis ir rezultīvs. 4-0 vēl tuvāk titulam Petrova. Kitarjāns dodas uz galvām un skaisti varēja pabeigt šo uzbrukumu, šo caurgājienu Miks Baberis. Eri Veltons, arī Edersons dziļumā šajā saspēlē. Tagad Tarakanovs sities bloķēts. Tomas Eri Veltons, nedaudz pieturējis krekli Tarakanovs, sities rikošēts! Laba saspēle, Strāzdiņš tagad dabū bumbu pretsbrukumā, Edersons un netrāp arī šī trāba! Viņa bija visi komandas šodien neuzvarēja nevienu maču play-offos, bet tagad ir vārti beidzot. Vlads Rimkus tomēr trāpa no sarežģītākas situācijas nekā bija minūte iepriekš. Un Raba formātu 5-4 tomēr izmanto. Bet vai nav par vēlu? Eri Veltons, Edersons un Rimkus tālajā stūrī trāpa. Vlads Rimkus guva 3 vārtus, tagad 4. vārti viņam šajā sērijā. Tagad Strāzdiņš, bīstami! Maina malu vienā pieskārienā Strāzdiņš un tagad izspēles sities vārti 4-2! Tagad jau viss paliek interesantāk! Eri Veltons krītienā panāk 2 vārtu deficītu Rabai, samazināja deficītu spēles atlikušajā daļā un, protams, 4-2 rezultāts. Rakanovs cenšas izraustīt, protams, vismaz vienu pretinieku spēlētāju tagad. Strāzdiņš bumbu saņem uz stūri, vārtu priekšā moments! Kļūdās Tarakanovs, sitiens un vārti! Vārti, kas iespējams arī izšķir šīs spēles likteni, tas ir hetrek Mikam Babrim. Un tomēr ap noķer pretinieks uz kļūdu piespēlē Petrova. Atņemta bumba, Rimkos vārta priekšā Mickevičs, bet atkal Labuts ir precīzi. 5 sekundes paliek 3-2-1 un FC Petrova Jelgava komanda 2021-2022 gada Latvijas čempionate abu futbolā.